Aizdzītais gads Latvijas kibertelpā bijis līdz šim visgrūtākais. Ir piedzīvots vēsturiski lielākais uzbrukums skaits. Dažādu iemeslu dēļ Latvijas infrastruktūrai uzbruka biežāk nekā Lietuvai un Igaunijai. Taču līdz šim esam labi tikuši galā, vērtē eksperti. Plašāk Dāvida Freidenfelda sižetā. Pagājušais gads Latvijas kibertelpā noteikti ir bijis visintensīvākais, vissarežģītākais un uzbrukumiem bagātākais. Kopējais uzbrukumu skaits kibertelpā pērn pieaudzis par 40%, bet uzbrukumu skaits valsts iestādēm un kritiskajai infrastruktūrai četrkāršojies, ziņo cert.lv. Arī Latvijas valsts radio un televīzijas centram ir līdzīgi secinājumi. Visvairāk piedzīvoti uzbrukumi ar mērķi ierobežot piekļuvi interneta vietnēm. Pirmajos mēnešos vairāk novērojām tieši ievainojumību meklēšanu, taustīšanos, sākot ar maiju, dominē piekļuvas lieguma uzbrukumi lielā apjomā, lielā skaitā. Starp uzbrukumiem un notikumiem Latvijā ir redzama saikne. Plaši kiberuzbrukumi tiek plānoti valsts svētkos, vai tad, kad tiek runāts par politiskiem lēmumiem, kuri Kremlim ir nepatīkami. Mēs redzam šīs saiknes un korelācijas ar pieminekļu nojaukšanām, lēmumiem par tādu vai savādāku atbalstu Ukrainai, cevišķi militārajā jomā. Bet mēs mācāmies un tiekam galā, saka eksperti. Vairākumu uzbrukumu viņi raksturo kā huligānismu kibertelpā, bet tiek piedzīvot arī nopietni mēģinājumi ielausties valsts institūciju sistēmās. Tā tehnoloģiskā puse, kā mēs nodrošinām pakalpojumu, arī tiek uzlabota visu laiku. Un šeit ir tas jautājums par bilanci starp to, ko automatizēti risinājumi nodrošina un kas paliek uz cilvēku, teiksim, resursu. Vairāk kārtīgi ir pieaudzis atbalsts aizsardzībā pret šādu veidu uzbrukumiem. Zemsardzes kibera aizsardzības vienības komandieris norāda, ka pērn vienība kļuvusi 3 reizes lielāka, un tagad tajā ir vairāki simti profesionālu cilvēku. IT apmācības viņiem notiek katru mēnesi. Lielākā daļa, jā, kā jau es minēju, mēs arī meklējam arī citu jomu speciālistus, gan PR, gan jurists, gan vadītājs, gan arī tehniskus cilvēkus, kas arī fiziku ļoti labi pārzina, radio amatieris. Apmācības ir viens, otrs ir tās dažādās aktivitātes, gan tie pieprasījumi pēc atbalsta, gan dažādas iesaistes, gan kiberhigiēnas lekcijas vadīt, gan visādas citas IT jomas saistītas lietas tieši vienības iekšienē. Pēc pieprasījuma viņu vienība apmāca arī Nacionālo bruņoto spēku vienības, kā saka komandieris, kiberhigienā. Atskatoties uz pērno gadu, viens no secinājumiem ir, ka drošības mūrs gaž individuālās kļūdas. Tāpēc eksperti atkal atgādina par piesardzību internetā un drošu paroļu izvēli. Dāvids Frenenfelds, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.